Jūlijai intervijā Delfos uzdeva it kā vienkāršu jautājumu, vai karu Ukrainā izraisīja Krievija. Visu, ko Jūlija spēja no sevīm izspiest, karš ir sācies. Ir sācies karš, jā. Vēl viņas partnere ūdeni izlēja par diplomātiju un nemakulīgu politiku. Nobeigumā, ka jebkura vardarbība nosodama, bet vainīgas abas puses. Beidzot skaidrs galvenais suverēnās varas motīvs cīņā pret Stambulas konvenciju, tur pie vardarbības vainīgs agresors. Bet šim dāmām patīk tēze sit, jo mīl, un kā līdzvainīgs tas, kuru sit, un tas arī attiecās uz karu. Tad, kad es nosaucu suvereno varu par margināļiem, viņi apvainojās, bet tagad noskatoties viņu performansi Delfos, kā lai savādāk jūs saucat?